jo esam nolēmusi apvienot spēkus mūsu jūmas īstenošanai. Tātad Latvijā ļoti labi zināmais stāsts, Rudolfa Lomaņa novela, tie ir versija. 19. Gadsimta beigas, Baltijas jūra, grupa zvejnieki nodarbojas ar zvejas zveju, kad no krasta atlūst milzīgs ledus gabals un vējš tumto dziļi iekšā jūrā. Kāds vīrs mēģina izdzīvot, pārpildēt ūdens plaisu, bet noslīkst, kādu citu aizpūš vējš uz mazāk ledus gabalu. Pārējie cenšas izdzīvot, atdot savu lomu, jālās zīves, bet mazinoties Baltijas krājumi, samazinās aizdzības cerības izdzīvot. Viens no viņiem, pusauģis puika, redz halucinācijas, ka tiek izvākts, bet pamostas fiziski un garīgi ļoti vājā stāvoklī. Vīri nolēma vēl nekaut zirgu, lai glābtu puiku, bet viens no zvejniekiem iegriež ar dalmā, lai puika varētu atpūties ar asiņu dzeršanu. Piektajā dienā viņas pamat garām braucošu Igauņu zvejas laiku, bet zvejnieku prieks par izglābšanos ir īs, jo laiva ir pārāk maza, lai uzņemtu visus vīri vēl pozas, lai noskaidrotu tos trīs, kuriem jāpaliek uz ledus, gan visdrošajai nāvei jūras ūdeņi. Mēs uzskatām, ka stāsts ir universāls un iedvesmojošs un aktuāls dažādas paudzes pārstāvjiem. Tā ir drāma, tā ir varoņi, kas pārsteidz gan savu ļaunību un sikumainību, gan arī tādi, kas demonstrē patiesu vīriešu gara stingrību. Filma žanrs ir psiholoģiska drāma ar trillera elementiem. Un es nedaudz izstāstīšu par mākslinieku un tehnisko risinājumu. Tātad ir iecerēts filmēt šo filmu paviljonā uz zaļā fona, bet jāatzīt, ka tā filma tomēr nebūs vizuāla efektu pilna filma. Zaļais fons tiks izmantots tikai un vienīgi fona radīšanai, veidošanai. Mēs plānojam uzbūvēt dekorāciju, kas būs liels ledus gabals ar visam faktūram un krāsam un apkārtējas vidas elementiem, pēc iespējas maksimāli pietuvinātiem pie reāliem apstākļiem. Mēs plūtīsim mākslīgo sniegu, veidosim vētru, radīsim, taisīsim atbilstošu vidi un noskaņu. Svarīgākais moments šeit ir tas, ka filma ir diezgan tehniska. Mums ir uzsāktas pārunas ar kompāniju ar nosaukumu Stargate par piedalīšanos mūsu projektā. Stargate ir kompānija, kas piedāvā Hollywoodas tehnoloģiju, ko sauc par On-Set Previsualization vai Prevision. Prevision palīdzību jau pirms filmēšanas sākumā režisoram ir iespēja uztaisīt filmas virtuālu pasauli ar visiem backgroundiem, krāsam, faktūram un tā tālāk, kurus filmēšanas laikā miksē ar dzīvo video no kameras. Tas ļauj režisoram filmēt uz zaļā fonā, jau skatīties gandrīz uz gatavu bildi. Tas ļauj arī visiem tehniskiem personālam, kas strādā uz laukumā, un aktierim arī jebkurā brīdī redzēt vidi, kuru viņa taisa, kurā viņa atrodas. Sistēma arī palīdz izvēlēties pareizo kameras optiku, apgaismojumu, kameras leņķus un tā tālāk, krietni atvieglojot arī tehnisko darbinieku darbu, un tas svarīgi padarot to ļoti precīzu funkcijas laikā. Es jau esmu strādājis ar šo tehnoloģiju pirms pāris gadiem, ir reklāmas filmašanas tāpat Rīgā, un jāatzīt, ka te ir diezgan. Parādīšu būtiski pāris bildes. Mēs sāktu ar tas vienā tās pašas reklāmas, ko mēs filmējam. Tas viss sākas ar mākslinieka skici, tad ir pirmais virtuālas vides drafts un gala drafts, kas ir diezgan tuvu tam, kas īstenībā ir gala produktam. Ja vēl pirms pāris gadiem šie tehnoloģija nebija pieejama ārpus Hollywooda, pašlaik tā ir pieejama, tā ceļo, visa tehnika tiek iepakota burtiski dažās kastes un tiek atvest uz Latviju kopā ārpus specialistu. Kaut arī lielākā daļa filmstāsta norisinās uz ledus, šķietam vienveidīgā vidē,
Mums būs dažādas iespējas vizuālo noskaņu radīšanai. Tas prasīs pietums minimāli, bet ļoti prasmīgi gaismošanu, sākot no liesmas izgaismotām istabām, nakts āskatēnā bez jebkādas mākslīgās gaismas pārbūtnes. Nakts ēnā ar lampām un lāpām, kas spēja vienu izgaismot nelielu attālumu, labs un jūras attālumu ap sevi, vai ainām ar ugunskuru, kā piemēram šādu uguni, kur jūras krastā ir iekļuvuši pazudušo zvejnieku meklētāji. Arī dažādi laika apstākļi atvainošanā, jo zvejnieki pavada zlatas 5 dienas un naktis, un tur ir iespējas variācijām. Putna skata kadriem no augšas, kas labāk tev ilustrēt milzīgās jūras un atlūzušā ledus izmērus. Vizuālā stila un tēlu radīšanas ziņā šī filma būs līdzīga Coen filmai Īstam drošībību. Skarbi Rīgi, kas ir pieraduši pie sliktiem laika apstākļiem un vienkārši dzīves, tā laika ideja ir jāatspoguļojas filmas varoņu sejās un izskatā. Zvejnieki Baltijas jūras piekrastē vienmēr dzīvojuši pieticīgu dzīvi. 19. Gadsimta beigas nebija izņēmums. Garo un skarbo ziemu beigās zvejnieku pārtikas krājumi parasti bija beigušies, un tā bija nepieciešamība doties bieži vien šajā īstenajā zvejā. Tā bija nepieciešamība priekš izdzīvošanas. Kā jau pēc 7 minēju iepriekš, mēs izmantosim datorgrafikas iespējas. Datorgrafika mums palīdzēs izmantot dažādas reālajā vidē grūti izmantojumu skadrus, uzfilmējumu skadrus un arī palīdzēs akcentēt situāciju, kādā ir nonākuši šie zvejnieki. Piemēram, jau tikko redzētu tā ilustrācija ar skatu no augšas, lai mēs iedarbīgā veidā varētu parādīt lētas galvām milzīgu izmēru un cilvēku bezspēcību šīs dabas varenības priekšā. Datorgrafika tiks izmantot, lai radītu realistisku jūras un ledus atteņošanu, bet nevairāk galvenais uzsaks, tomēr ir darbs ar aktieriem, dažāda rakstura ekstrēmā situācijā, kur svarīgi ir piesaistīt talentus un arī piemērots aktierus, vienīgi lomu atveidošanu. Mēs apzināmies, ka izaicinām uz Karlēna lomas atveidotāju atrašanu. Mēs esam panākuši vienošanos ar portālu Drogiem LV par reklāmas publicitātes un reklāmas kampaņu 28 000 eiro vērtībā. Un šīs kampaņas ietvaros mēs arī izsludināsim pietiekšanos uz Karlēna lomu un mēs sagaidām, ka varētu būt no 2 līdz 100 tūkstošiem pietiekumu šajā lomē. Vēl viens no galvenajiem filmas tēliem ir Itāls, harizmatisks līderis, kurš izstrādā dzīvošanas plānu uz ledus, pārie cieni viņa lēmumus un viedokli. Uzreiz apiepils, ka šajās fotogrāfijās mēs vēl nav redzami konkrēti lomām atlasīt aktieri, bet tēlu un aktieri kādā virzienā mēs gribētu strādāt un iesākt fotogrāfu procesu. Tomēr gribētu uz pateikt, ka nevēlti mēs esam iepļaujuši slabinā Hollywoodas un vairāk kārt Oskara balvas nominēta aktiera Kenneta Branagha fotogrāfiju, jo ar viņu atkal es esmu strādājis Rīgā pirms pāris gadiem, kur mēs filmējam BBC filmas Woland and the Dogs of Riga epizodu, viņš bija galvenā lomā. Mums izveidojas diezgan labas darba attiecības un pašlaik mēs īstenībā esam pārunās ar viņa aģentu par iespēju piedalīties šādu. Ir Kebabs, skarbs vīrs, kurš zināms kā kalas esam iedzērājis, vientuļnieks. Viņš iegūst atbrīvi no Karlēna, par ko esmu nostāties pret savu negausīgo saimnieku daļu. Skrastiņš, cilvēks, kas ir nespējīgs izturēt fizisku un emocionālu stresu uz ledus, bet jāvulis. Daļa ir saimnieks, zirga, pajūga un zejošanas tīkla īpašnieks, pārie vīri strādā viņu uzdevumā. Kaut arī ir saimnieks un noteicies pār zveju, pilnīgi nedarīgsies arī stresa situācijā uz ledus. Balda apzinās savus gadus, tāpēc uztraucas vienu par savu dēlu, kopā ir uz ledus. Un jaunākais dēls, Janis, neapķērīgs, bet ar labu sirdi. Dažos. Es tikai pateikšu, ka teiksim, ja mums izdosies, ja mums tiešām izdosies pievienot pasaules mēroga aktieru šim projektam, tad, protams, ka tas nesīs ne tikai papildus vērtību filmai, bet arī praktiski automātiski garantēs startupus, kuris patīkšanas filmas devacēja. Tā, dažos vārdos par aktualitāti. Rudolfa Lomaņa darbi ir pierādījuši sevi kā aktuāls un nenovecojuši vairāk desmit gadu garumā.
tie ir iedvesmojuši daudz izrādes. Tāpēc skaitās arī sešas mākslas filmas, no kurām pirmā jau tika uzņemta 1928. Gadā, un pēdējā 2010. Gadā Rudolf Mantojums. Glaumeņa daļdarbi vienmēr ir interesējis Latvijas lasītājs un skatītājs. Daudz viņa darbus atpazīst, teikt, katrs Latvijas iedzīvotājs, vai tas būtu Skotardienas Silmačos, vai Indrāna, vai Pridējas pastušais dēls, vai, protams, Nāves ēnā. Nāves ēnā ir obligātā literatūra Latvijas skolās, un šis fakts vien jau padara šo filmu par aktuālu, ar potenciālu plašu smieķu auditorijas savākšanai. Pagājušajā gadā Rīgas jūras līcība tika iepūst vairākā jūsīs. Zemlētas makšķinieki, un šis notikums izraisīja lielu rezonansi ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē. Un vēl šis, nu jā, un šis atribījums tautas folklorā ātri vien tika nodēvēts par Nāves ēnā divi. Un vēl Latvijā ir populārs gan Blaumanis, gan arī Zemlētas makšķirēšana. Un šie divi fakti var kalpot par stūrakmiņiem, pilnas marketinga kampaņas viedošanai un skatītāju piesaistīšanai. Mēs esam pārliecināti, ka jaunie Nāves ēnā filmai ir labas izredzes, kļūt par nozīmīgu kultūras notikumu Latvijā, un arī esam pārliecināti, ka šī filma var ceļot pāri robežām. Ne tikai filmu festivālos, bet arī atrast skatītāju uz ekrāniem. Nu, šeit jāpiemina arī 1971. Gada filma, runāja tieši filma, Nāves ēnā, kur atceras un zina vienu daļu vecākās paudzes. Kopš tā laika ir pagājuši vairāk kā 40 gadi, un tas ir pietiekami ilgs laiks prīts, lai varētu tapt jaunumu mūsdienību. Mūsdienīgā kartu versija. Iespējams, ka jums parasties jautājums, ar ko šī filma atšķirsies, vai kādi viņi būs salīdzinājumā tieši filmu. Mēli gala bija jautājums. Jā. Stāsts, galvenais stāsts, stāsts struktūra, jau skaitlis lielos vilcienos paliek nemainīgs, gan tāds pats kā ir piesim, gan Blaumanim. Bet šeit arī līdzības varētu nebūt. Ja piesis pieturējās ļoti cieši pie Blaumeņa novelas bez lielām atkāpiem, tad es pats esmu attīstījis scenāriju mazliet vairāk. Esmu attīstījis tēvus, dažas situācijas un ainas. Par tēliem runājot, piemēram, Zaļģi. Ja piesim, Zaļģi ir vienkārši skopulis, kurš atsakās dalīties ar savu lomu, tad mūsu gadījumā viņš ir kļuvis jau par ļoti nepatīkamu cilvēku, tādu kārtīgu antagonistu. Tas pats arī par Kārlēnu. Kārlēnu mēs iepazīstamies pirms vīri vispār ir nokļuvuši uz ledus. Tā ir viņa pirmā reize uz ledus, viņš grib kļūt par vīru, viņš ir pusaudzis, gatavs kļūt par vīru, viņš grib sev pierādīt kā par uzticamu zvejnieku. Diemžēl viņa pirmā reize izvērš par ļoti traģisku un neveiksmīgu. Un vēl viens svarīgs aspekts, kas nav ne tieši filmā, ne arī izvērsts pa pašam Blaumanim, ir Kārlēns bija tas, kurš pamanīja ledus atdalīšanos. Un kas būtu noticis, ja viņš būtu nokļūst krastā un pasaules palīgs? Viņš visu būtu bijuši izglābti 12 laikā nocelt no ledus. Tā vietā viņš izdarīja kļūdēnu lēmumu, un viņš skrēja kīdināt pārējos, un tad viņa atgriezās pie klaistas un bija stipri pa vēlu. Un tad, vienā no filmas pēdējā ainā, kur notiek ložu vilkšana, kas arī manā mūsu gadījumā ir pastiprināta. Nav tā vienkārši, ka viņi pietrīt ložu vilkšanai, viņi mēģina laivi ieņemt varu un cīnīties, kuram ir jāvalk lozes, kuram nav jāvalk lozes. Zaļģi ir tas, kurš kūpa virsū maziem Kārlēnam un tieši ar šo pārmetumu un puiku paliek uz ledus. Ne tikai izvilks nelaimīgu lozi, bet arī ir apziņa, ka viņš patiesībā ir vainīgs pie šīs drausmīgās nelaimes. Kāpēc to jautājumu būtu prasījis? Es nezinu, vai jums ir sanācis redzēt, bet Nāves ēnā pirms kādu laiku, domāju, ka vēl rāda Dārti Zīva teātris. Un arī viņi sapratuši, ka jauniešiem tas ir obligātās literatūras sarakstā. Bet kā, nu, kā viņus piespiest, ja, nu, tā kā izlasīt to. Un tad viņiem bija izrāde, kurā jauniešiem pašiem atnākot šo izrādi, viņiem pašiem bija jāiesaistās. Tātad šie pieci no viņiem gāja nu, uz stilizētu ledus gabalu un no mūsdienu viedokļu, no tām savstarpējām attiecībām, kādas nu, viņiem tur ir klasē, vai, ja, tad viņi modelēja to situāciju, kurš tad, kādas tās attiecības varētu būt. Un tāpēc man vairāk interesē tas aspekts, vai tikai tā vēsturiskā līnija, vai arī caur vingra, nu tā kā šodienas kaut kādu prizmu. 5 minūtes. Jā, šodienas prizmu
nosacīta. Vai cik apskatīs vispār tā iespēja, kā atkāpties no šīs vēsturiskā laika, kā pamatojot situācijas un pasīties, kā tā drāma strādā mūsdienās? Es īsti neredzu tam vajadzību. Nu, bija mums pagājušajā gadā notikums arī, par kuru varētu taisīt, bet nu, ne, nu, tam nav tā vērtība, jo kaut vai nu, teiksim, no saziņas līdzekļu vienu. Nu, vīrs iekūt jūrā vairāk kā 200 un pēc dažām stundām nocelti visiem mobilē telefonu. Ir armijas helikopteri un laivas, un cilvēkam ir ļoti grūti pazust jūrā. Un šeit ir nu, tā apziņa jau pašā filmu sākumā. Nu, Jā, bet tieši tā atziņa arī mani šī darba dramaturģija, kas arī tad ir praksa par cikiem laikiem. Mēs zinām, ka ir kā un kā, kāpēc viņš nepiedzinām. Bet, ja tu kā autors atrisināt šo problēmu un tā kā liet viņiem iespēju piezvanīt, tu saglabāt dramatismu. Nu, tā būtu cik jūt. Jā, vienkārši jautājums ir, kāpēc? Tā kā, vai tev ir sajūta, ka cīkstēties ar tiesi, un kas būs tie plusi, kas būs vairāk? Nu, tā nav cīkstēšanās, tā ir vienkārši savu versiju. Nu, plusi es uzskaitīju savukārt, manuprāt, pārnest uz mūsdienām. Nu, tā tā būtu jābūt katastrofa filmai, ar pilnīgi kaut kas cits, nu, ne man versija. Bet varbūt mēs varam paturpināt, mēs visu neizstāstījām. Mēs arī vienkārši, mēs esam apvienojuši spēku, ja man uzskrāt 10 gadu pieredze strādāt ar ārzemju kompānijiem, ar pasaules līmeņa profesionāļiem. Es ļoti gribu producēt tieši šo filmu, ja es man iedvesmojos ar savu enerģiju, idejām un tā tālāk. Un mēs esam pārliecināti, ka sanāks augsta līmeņa vizuālais produkts, par kuru mēs būs lepni, par kuru mēs būsim lepni, un kuru mēs būsim lepni atradīt ne tikai Latviju, bet arī ārpus Latvijas robežas. Ļoti ātri izstāstīšu par budžetu. Aptuvens filmas budžets ir svarstās starp 1 miljonu un 1,2 miljoniem eiro. No Nacionāla kinocentra ļoti ceru dabūt 300 tūkstošus eiro, jo tas ir tas starta kapitāls, bez kura spērta turpmākos soļus nebūs iespējams. Ļoti ceru uz jūsu atbalstu. Media development money 30 tūkstoši eiro, Your Images 150 tūkstoši. Mums ir divi ārzemju līdzproducenti, kuri ir apstiprinājuši savu dalību šajā projektā, ir vācu kompānija TV60 Film, kuri nāks ar vācu par licenzēm atradīt filmu vācu televīzijas kanālos. Viņi nāks ar reģionālu fondu naudiņu 100 tūkstošiem eiro, ko mēs ceram izmantot tieši tas pre-visualization tehnoloģija Latvijas to atvest uz Latviju. Un arī izmantosim vienu vācu distribjutoriem, kurš nodrošinās startautisku distribūciju, izņemot Skandināvu valstīs. Tad otrais līdzproducents ir filmu no Norvēģijas. Viņi atkal ir arī apstiprinājuši savu dalību ar atkal Norvēģiju televīzijas licenci, tad tiesības atkalīt Norvēģijas televīzijas kanālus. Viņi parūpēsies par distribūciju Skandināvu valstīs, un viņi arī parūpēsies par ieguldījumu no reģionāla fonda un no privāta investora. Es kā par to visu esmu apvienojis, bet faktiski filmu un gulbās ir saistītas kompānijas, ir dažādi cilvēki saistītas kompānijas, kuras abas divas izrāpjas savu rāmu piedalīts projektā. Un pat draugiem LV, ja mēs jau izstāstījis, tas ir informatīvais un reklāmas ieguldījums. Taisi uzsāktu castingu, viņa roves, jā, galvenu lomu, piemēram, kulta galvenas domai, galvenu lomai, un arī popularizē filmu Latvijā. Minūte. Nu, tad atvienināšu, nu, mēs esam pārliecināti, ka filmu varbūt veiksmes tāds stāsts Latvijā, ne tikai Latvijā, bez ierastiem ceļiem uz kinoteātru un televīzijas ekrāniem mēs šo filmu piedāvāsim arī skolām, kur Blaumaņa Nobele ir obligātā literatūra. Mērķa auditorija šai filmai varbūt tiešām plaša, sākot no 7. Klases skolēniem, kuriem šī novela ir jāpūst, beidzot ar vecāku gadagājumu cilvēkiem, kuri ir uzauguši ar Blaumaņa stāstiem, novelēm, izrādēm, filmām. Valmieras teātri rīkoties Blaumaņa festivāls ir vēl vien lieliski iespēja, kur sasniegt tieši Blaumaņa daidaras cienītājs, kultūras nama krītlis, lai izpētītu filmu arī laukrajonos, kur nav kino ekrāni. Ņemot ārā visu šo, mēs domājam, ka filmai varbūt diezgan ilgs ekrāni, jūs arī pēc kino teātri par to beigām. Ceru, ka jūs mums palīdzēsiet uztaisīt filmu, kur pēc mūsu uzskatiem